Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apgustūļi Jāņa, vēstulē, kur 5. un no 10. pantā Jānis raksta, ka it viss, kas dzimis no dieva, uzvarē pasaules. Un šī ir tā uzvara, kas uzvarējusi pasauli. Mūsu ticība. Kas tad uzvar pasaulē, ja ne tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls? Viņš ir tas, kas ir nācis cauri ūdeni un asinīm. Jēzus Kristus. Ne ūdenī vien, bet ūdenī un asinīs. Un gars ir apliecinātājs, jo gars ir patiesība. Jo ir trīs liecinieki - gars, ūdens un asinis. Un šie trīs ir viens. Ja mēs cilvēku liecību pieņemam, tad dieva liecība ir lielāka. Un šī ir dieva liecība, jo viņš ir liecinājis par savu dēlu. Tam, kas tic dieva dēlam, ir liecība par sevi. Kas netic dievam? Tas viņu padara par meli, jo necīnās tajā liecībai, ar kuru Dievs ir apliecinājis par savu dēlu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šajos Jāņa pirmās vēstures teikumos lietotie jēdzieni ir tik spēcīgi, tik piesātināti un apjomīgi ka mūsdienas lasītājam vai nu pavērs ļoti plašas iespējas dažādām interpretācijām, vai arī iestājas tāds pilnīgs apjukums un nezināšana, kā Jānis rakstīja to saprast. Jo, piemēram, ko Jānis domā ar vārdu pasaules? Vai tiešām to pašu, ko mēs? Ko nozīmē šajā gadījumā pasaules uzvarēt? iznīcināt, atteikties, pārveidot. Kas ir piedzimšana no dieva? Fiziska, garīga? Kā lai saprotu, ka Jēzus ir nācis caur ūdeni un latnīm? Vai tas ir atsaucis uz to, kāds ir dzimts cilvēks, vai arī varbūt uz Jēzus nāves brīdi? kad viņam sānos iedūrus čēpu un no turienes iztecēja asins un ūdens. Kādā nozīmē gars ir liecinātājs un patiesība? Un tie ir tikai daži no jautājumiem, uz kuriem atkarībā no mūsu pieredzes un izpratnes atbildes var būt ļoti atšķirīgas un pat savstarpēji izslēdzošas. Taču jāsaprot, ka vēstules autoram tā nav tikai tāda vispārīga parunāšana par neko. Šeit viņš pauž pieredzi, ko pats bija piedzīvojis. Viņš pauž atziņas, par kurām ir pārliecināts. Un tagad vien mēģina atrast atbilstošākos vārdus. Lai kaut kā šo pieredzi un pārliecību aprakstītu, pēc iespējas skaidrāk, autentiskāk. Un tomēr, ko īsti Jānis vēlējās pasakīt? Vai viņš mēģināja kaut ko paskaidrot tiem, kuriem šādas pieredzes vēl nebija? Vai varbūt viņš mēģināja atgādināt, atgādināt saviem lasītājiem patiesības, par kurām viņi paši jau reiz bija pārliecinājušies? Nu, mūsu uzdevums droši vien būtu jāņem rakstīto, vispirms mēģināt saprast, atšifrēt, un tad mēģināt sajust, vai mūsos kaut kas atsaucas. Vai mūsos kaut kas rezonē, vai vismaz ierozina kādas ilgus pēc līdzīgas pieredzes? Es domāju, jūs piekritīsiet, ka tad, kad mēs mūsdienās lasām Bībeles tekstus, dažkārt gada fragment rodas izjūta, ka tam, par ko tie vēstīja. Ir maz sakara ar reālo dzīvi, to reālo praktisko dzīvi, tām īstajām problēmām, izaicinājumiem, sapņiem, cerībām, ar ko mēs savā ikdienā saskaramies. Jo Bībele taču ir grāmata, kas runā par mūžīgo dzīvību, pestīšanu, dievu valstību lietām un norisēm, kas atrodas aiz pāri viņa puses, jeb cilvēka normālās pieredzes un saprašanas. Bībeles lapusē aprakstītiem taču ir kosmisks mērogs un mūžības perspektīva. Tur Dievs lemj visas esības likteņiem, tur spriedumi tiek pasludināti tautām un impērijām. Tur tūkstoši gadi Ir kā viena diena, jeb zvaigznes autora vārdiem runājot, kad es redzu Dievu, savu dabisku, savu darbu, mēnesi un zvaigznes, ko tu esi radījis. Kas gan ir cilvēks, kad tu viņu piemini un cilvēka bērns, kad tu viņu uzlūko? Vai arī viena daļa. Bībeles stāsts uztver nu, kā tādu senu aizvesturisku mītu, kas varbūt kādreiz arī kādam kaut ko paskaidroja, bet ne jau nu vairs šodien, kad esam atšifrējuši cilvēka gēnus, kad plānojam lidot uz Marsu. Līdz ar to mūsdienās daudziem Bībeles lasītājiem. Es pieņemu, varētu būt pagrūti. Piemēram, šeit Jāņķis rakstīja to par piedzimšanu no dieva, pasaules uzvarēšanu ticībā, dieva gara liecības pieņemšanu. Varētu būt pagrūti kaut jau kā realistiski attiecināt uz sevi un savīkdienas pieredzi. Man taču drīzāk jādomā, kā samaksāt rēķinus, kā tikt galā ar savām attiecībām, kur dabūt naudu ārstam un zālēm, kā nopirkt bērniem visu vajadzīgo, kā padarīt savus darbus, kāda tur vēl piedzimšana no dieva, kāda pasaules uzvarēšana. Tas lai paliek tiem, kuriem ir daudz brīva laika, nodarboties ar sapņiem un fantāzēšanu. Bet te droši vien vietā būtu vērts atgādināt, ka cilvēks patiesībā jau nekad nav mainījies. Viņš vienmēr ir bijis viens un tas pats. Neraugoties uz to, ka tūkstošu, tūkstošiem gadu laikā mēs esam attīstījuši dažādas tehnoloģijas, mainījuši, pielāgojuši apkārtējo vidi, mūsu fizioloģiskās. Emocionālās, garīgās vajadzības vienmēr ir bijušas un būs vienas un tās pašas. Kā izdzīvot, un kā jēgpilni un pilnvērtīgi dzīvot? Viss, ko mēs domājam, viss, ko mēs runājam, viss, ko mēs darām savā dzīvē. Agri vai vēlu ir tieši par to, kā izdzīvot, un kā jēgpilni, pilnvērtīgi dzīvot. Tad, logā, šajos centienos izdzīvot, un atrast savai eksistencei jēgu, cilvēks vienmēr ir mēģinājis veidot, formēt. Kontrolēt pasauli ap sevi, lai tā būtu apkārtējā vide, vai tie būtu līdz cilvēki, vai tās būtu pašu veidotās sabiedriskās, reliģiskās struktūras. Mēs cenšamies visu noformēt, nokontrolēt. Senie grieķi šādu cilvēku apdzīvotu un konstruētu pasauli. Šādu konstruētu realitāti dēvē par kosmosu. Kosmos ir kā cilvēka paša radīta un uzturēta pasaule. Diemžēl problēma ar šādu kosmosu, jeb pasauli ir tā, ka parasti to veido cilvēki, kam vara, kam ir noteikšana. Līdz ar to agrvējiem vēlu šāda ordinējā sistēma kļūst noslēgta, pašatrajoša, ideoloģiska, vienu daļu cilvēku izslēdzoša, paralizējoša. Šāda sistēma neizbēgami tiecas pašsaglabāties. Tādējādi vienā brīdī par tās pamatu uzdevumu. Kļūst esošā stāvokļa nosargāšana un uzturēšana par katru cenu, par jebkuru cenu. Bībelē aprakstītās izredzētās tautas pieredzē šāda pasaule, šāds cilvēka radīts kosmos, bija Eģipte ar faraonu tās priekšgalā. Ja atceramies vecās derības stāstu, sākotnēji Eģipte likās un bija kā patvērums. Tā bija tāda pasaule, kurā šķiet vietas un resursu bija pietika visiem. Atcerieties, kā bēgļi no sausuma un bada tur savu vietu atrada arī jēkaps ar saviem dēliem. Taču tobrīd viņi vēl nezināja, nepamanīja, ka visa tā milzīgā efektīvā sistēma ir būvēta tikai lai aprūpētu pati sevi, Eģiptēnu un Fāronu. Ar vislielāko bardzību tā bija gatava vērsties pret ikvienu, kas to apdraud vai iznīcina. Un kā mēs to zinām no Bībeles stāstiem. Šie jēkabas pēcnācēji, kas sākotnēji Eģiptē atrada patvērumu, kas jāsaprot personā, bija darbojušies pie šīs valsts blakstāvības vairošanas, viņi pamazām tika padarīti par eģiptiešiem vergiem. Drošā vieta bija pārvērtusies par cietumu, un nodrošinātā dzīve par izmisuma pilnu nolemtību. Tāda ir pasaule, kurā dzīvojam, kuru veidojam. Un kad Jānis savā vēstulē raksta par pasauli, viņš domā tieši to cilvēku veidotās struktūras, kuras beigu beigās uzurpē varu. Pavadzina, pakļauj līdzvērtīgus cilvēkus, rada viņos neizbēgamības un nolemtības izjūtu. Šādu pārliecību sistēma mēģina iepotēt pēc iespējas daudzos. Jums ir sava vieta, sava loma. Tā ir tieši tāda, kāda tā ir, un tur neko nevar darīt. Un tur neko nevar mainīt. Un arī nevajag. Jo tā ir labi. Un tā piederās. Tā vienmēr ir bijis. Kādēļ lai pēkšņi būtu citādāk? Par laimi Jānis un daudzi citi bija sastapuši Jēzu. Viņš ar visu savu dzīvi iemiesoja kādu alternatīvu, ko pats devēja par dievu valstību, un ko Jānis vēlāk rakstīs kā uzvaru pār pasauli. Jā, no vienas puses, pasaule ir tāda, kāda tā ir. Ir tūkstošiem cēloņu un seku likumsakarību kas ir novedušas pie esošā stāvokļa. Vienalga - individu, ģimenes, uzņēmuma, draudzes, baznīcas, valsts, visas sabiedrības dzīvē, tūkstošiem likumsakarību. Un droši vien ir tūkstošiem iemeslu, lai sacītu, ka nekas jau arī nevar mainīties. Nu, ko tur var gribēt? Eģipte ir mūžīga. Fārons ir mūžīgs, verdzība ir mūžīga, samierinies ar to. Pasaula ir kā piramīda, un tādai tai jāpaliek. Ja es piedzīvoju pašā apakšā, priecājies, ka bez tevis impērija nevarētu pastāvēt. Taču Jēzus vēsts bija citādāk. Dievs neradīja pasauli, lai tā tiktu pārvērsta par varas un privilēģiju piramīdu. Dievs neradīja pasauli, lai tā tiktu pārvērsta par templi ar dažādām svētuma zonām un pakāpēm. Jēzus mēģināja sacīt, ka Dieva radītā pasaule, Dieva valstība ir kā mīlestība, kurā priecājas un svin visdažādākie ļaudis. Dieva valstība ir kā ganības, kurā kopā ganā sāvis no dažādām vietām. Dieva valstība, koks, no Dieva valstība ir tāda pasaule, kurā cilvēki netiek atstumti, paverdzināti, upurēti. Dieva valstība ir pasaule, kurā cilvēki viens otru netiesā un nenosoda uzskatu, tradīciju, paradumu dēļ. Ja vien šie uzskati, tradīcijas un paradumi nedarbojas ar citiem cilvēkiem. Jā, Dieva valstība, kā Kapls vēl sludiski rakstīja, ir taisnība, mieres un prieks svētajā garā. Ka šajās lietās kalpo kristum, tas ir Dievam tīkams un pie cilvēkiem cieņā. To lielā mērā arī nozīmē uzvarēt pasauli. Un būt dzimušam no dieva, proti, ieraudzīt Jēzu, Dieva valstības klātbūtni, atšķirīgāku dzīves alternatīvu un atvērties tai, ļauties tai, ticēt uz to. Šī ir tā uzvara, kas uzvarējusi pasauli, mūsu ticību. Kas tad uzvarēja pasaulē, ja ne tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls? Kā pats Jēzus sacīja, Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Dieva mērķis nav nolemtība, bezcerība, izmisums, nāve. Dieva mērķis ir iespējas, cerība, prieks, dzīvība. Ir tūkstošiem iemeslu aizbildināt, attaisnot, samierināties ar tiem nožēlojamiem, nospiedošiem apstākļiem, kādos cilvēki visu mūžu cenšas turēt viens otru, dažkārt arī pašu sevi. Bet Jēzus saka, tas nav dieva prāts. Tas nav. Tēva griba ir. Lai ik vienam, kas skata dēlu un tic viņam, būtu mūžīgā dzīvība, un es to augšām celšu pastāvā dienā. Ticēt šeit nozīmē raudzīties uz jēzu un apzināties, atzīt, ka viņa dzīvē ir atklājusies paša dieva mīlestība, dieva nolūks, pie cilvēka dzīves. Un šīs pasaules. Jēzus mīlēja dievu un cilvēkus. Viņš to darīja līdz pēdējiem elpas vilcienam. Nekas, pat nāve, nevarēja apturēt un atcelt dievu mīlestības apliecinājumu. Lūk, dzīvot ar šādu izjūtu par dzīvi, nozīmē izmantot mūžīgo dzīvību. Proti, arī mana dzīve, lai cik niecīga tā man šķistu, ir vienota ar Dievu. Arī mana dzīve ar visiem tās krenķiem, pārdzīvojumiem, nebūšanām tomēr ir tā vērta, lai to izdzīvotu ar prieku, ļaujot visai pieejamai enerģijai atraisīt manī ielikto potenciālu. Arī mana dzīve, lai cik subjektīvi īsa tā liktos, patiesībā nevienu brīdi nekur nepazūd, bet aizvien tiek mūžīgā, dzīvā dieva uzlūkot. Lūk, šāda ticība uzvar pasaules un tās nolemtību. Šāda ticība ir piedzimšana no dieva. Kvalitatīvi citādākas dzīves sākums. Šāda ticība ir savienošanās ar Kristus iemiesoto valstību. Ticība nozīmē atvērtību, uzdrīkstēšanos, ļāvušanos dieva dotajai cerībai, pārmaiņām. Un tie nav mīti, sapņi. Runa ir par reālām izmaiņām, to cilvēku dzīvēs, kuri ir uzdrošinājušies Jēzu musticēties. Pašu Jānu, kā lasām, pārliecina, trīs liecinieki - ūdens, asins un gars. Pirmkārt, Jēzus darbošanās sākums. Kad viņš tika kristīts Jordānas upē. Un pirmo reizi publiski uzrunāja ļaudis. Laiks ir piepildīts, viņš teica. Ir pienācis īstais brīdis. Dieva valstība ir klāta. Tā ir jūsu vidū. Mainiet savu domāšanu, paraugieties uz pasauli citādākām acīm. Ticiet evaņģēliem. Bet šo vēstu, kas iesākās ar Jēzus kristību, viņš ne tikai pasludināja, viņš to izdzīvoja. Viņš par to samaksāja ar savām asinīm, savu dzīvību. Palikdams uzticīgs evaņģēliem līdz galam. Piesisprustā viņš aizlūdza par saviem pāri darītājiem, un mirstot sacīja, viss bija piepildīts. Un visbeidzot, gars, kā dievamīlstības pieredze, kur Jānis personiski bija izjutis un izdzīvojis nereiz vien - ūdens, asins un gars. Jā, no vienas puses evaņģēlīja vēstīja, ka potenciāli ir kosmiski mērogi, patiesi ir mūžības perspektīva. Jā, no evaņģēlīja klātbūtnes un īstenošanas ir atkarīgs visas esības liktenis. Tāpēc nebūtu nepareizi par to visu rakstīt tik lielās. Un nozīmīgās kategorijās. Un tomēr sākums, sākums tam visam ir mūsu parastā ikdienas dzīve. Mūsu domas, mūsu runas, mūsu darbi, ģimene, darbā, draugzē, valstī, sabiedrībā. Un pat ja mums neveicas tik labi, kā gribētos, tik labi kā vajadzētu, mēs zinām, ka tas ir iespējams, ka tā ir realitāte un patiesība. Ir iespējams uzvarēt pasauli, ir iespējams ne tikai izdzīvot, bet arī dzīvot, jēgpilnu, pilnvērtīgu. Mīlestības piepildītu dzīvi. Āmen.